Šonedēļ steigšus lems par pedagogu zemākās stundas likmes paaugstināšanas grafiku. Izglītības un zinātnes ministrijas sagatavoto piedāvājumu izskatīs rīt, bet Saeima par to varētu lemt piektdien. Tāpēc ministru kabineta sadarbības sanāksme ziņo koalīcijas partneri. Ministrijas piedāvājums paredz celt algas, bet tajā nav iekļauta pedagogu arotbiedrības pieprasītā darba slodzes sabalansēšana. Šis, manuprāt, ir ļoti labs vēstījums visiem Latvijas pedagogiem. Mēs esam šodien vienojušies par šo skaidro pedagogu atalgojumu pieaugumu grafiku, ko rītdien valdībā mēs plānojam pieņemt un piektdien konkrētos ministru kabineta noteikumus. Un manā sapratnē, tad, kad abi šie būtu pieņemti, ka faktiski visi jautājumi būtu ne tikai uzrunāti, bet, manuprāt, arī atrisināt. Tas nav tas, ko mēs prasījām, saka pedagoga arotbiedrībā. Ja pieņems pašreizējo izglītības ministrijas piedāvājumu, tad pēc nedēļas sāksies mācību spēku darbinieku kopīgs streiks. Bet streiks var tikt atcelts kaut svētdienas naktī, ja tiks apstiprināti iepriekš apsolītā slodžu sabalansēšana un algu celšana visiem pedagogiem. Protesta gājiens pirmdien gan notiks neatkarīgi no deputātu lēmumiem.